Diemžēl par spīti cerībām 7-gadīgās Justīnas stāstam labu beigu nav. Pēc pusotra mēneša meklēšanas Justīna Reinikova atrasta mirusi. Aizdomās par pastrādātu noziegumu valsts policija šonakt aizturējusi divas personas. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošās informācijas aizturētās personas ir Justīnas tēvs un pamāte. Pazudušās meitenes ķermenis ar acīm redzamiem miesas bojājumiem ir atrasts aprakts pamestā mājas pagrabā, meža vidū vairākus 10 kilometrus no meitenes dzīvesvietas. Abas personas, kuras ir aizturētas aizdomās par iespējām noziedzīgu nodarījumu pret meiteni, šobrīd atrodas izlaicīgās aizturēšanas vietā un tuvākajās dienās arī tiks lemts par drošības līdzekļu piemērošanu. Justīna pazuda 5. maijā. Pēc ģimenes teiktā vakarā izgāja no dzīves vietas un pazuda. Meitenes meklēšanā bija iesaistīti plaši resursi, sākotnēji uzskatot, ka Justīna pati pametusi mājas. Meiteni ilgu laiku meklēja policija, zemesargi, robežsardze. Viņas meklēšanā bija iesaistīti arī plaši brīvprātīgo spēki.